Šīs ir pieci. 10:31. Sestdiena, 2. aprīlis, viss ir izjokoti un vairs nekādu joku. Mēs esam ētrā viss kā pienākas kārtīgā sestdienā ar raidījumu 80 dziesmās ap zemeslodi. Un šodien mēs pieturam Filipīnās un pie manas studijā ir Aija Morica. Aija, labrīt! Labrīt! Kā šajā rītā jūties? Labies, lieliski! Vai tevi vakar kāds izjokoja? Nu, es ceru, ka nē. Pagaidām neesmu par to uzzinājis. Vismaz vēl neesmu uzzinājis, ja tev kāds izjokoja. Es smējos, ja vakar saņemts paaugstinājums, tad tas var izrādīties vēlāk skumši joks, vai ne? Nē, ar man tā negadījās, bet nu, nevar zināt. Nu, ātri vēl nolasu Rončiks raksta, labrīt, man tētis baigi izjokoja, iegāja E-klasē un nopietni teica, o, viens matemātikā. Es uzreiz teicu, ko? Bet tad viņš man pārtrauc un teica, aprīl. Lūk, nu tā visu cieņu tētim, kurš ir mācējis iznest cauri. Man vakar arī neviens neiznest cauri, vismaz es arī vēl nezinu, ja nu kas. Lai kā mēs esam nonākuši līdz Filipīnām, kad tu biji Filipīnās? Es biju pirms mēneša, es atgriezos, teiksim, pirms mēneša, es biju visu februāru. Lai būtu mazais pieteikums par Aiju, lūk, Aija Morica, man šeit ir zinām, ka ceļotāji ar kolosālām bildēm Instagram kontā. Šis skan gandrīz kā profesijas pieteikums, vai ne? Izcila profesija, izcila, man patīk. Bet ikdienā tu esi arhitekts, kurš aizraujas arī ar ekstrēmiem sporta veidiem? Arī, fakts, jā, arī. Un attiecīgi tavās bildēs un ceļojumos droši vien ielec iekšā par tavam hobijam. Jā, noteikti. Nu, man bieži vien jautā, kas tu esi, un tas ir ļoti grūts jautājums, uz ko atbildēt, kas es īsti esmu. Ai, kas tu esi, ko? Jo man tās intereses tiešām ir ļoti, ļoti daudz, un es viņu smāku visu kaut kā vienādi apvienot. Nu, katrā ziņā, es saprotu, uz Filipīnām devies tāpēc, lai? Lai baudītu dzīvi. Tas nebija saistīts ar kādu no ekstrēmiem sportveidiem? Nē. Kāpēc uzreiz tā jautāja? Es domāju, tur varbūt labāk ir, nezinu, viņi vai... Nē, es tur gan uzsērfoju, gan uzkaitoju, bet noteikti tas nebija pats pamatmērķis. Vienkārši bija atpūsties un iepazīt pasauli, jo man ļoti patīk ceļot, ļoti, un man patīk vienkārši izrauties un kaut kur aizbraukt un baudīt. Labi, bet kā tas notiek? Tu vienkārši iegriez globus un uz dulo saka, ok, būs Filipīnas, vai tomēr tu biji kaut ko dzirdējis un kādēļ tu vēlējies braukt tieši uz turieni? Nu, ir tā, ka ļoti bieži cilvēki ir tādās dilemās, kur vispār braukt, kur darīt un kā izvēlēties pareizo galamērķi un tas ir tad, ja tu esi, teiksim, maz ceļojis, tev ir tas viens atvaļinājums un tev ir šausmīga dilema tagad, nu kā nenošaut greizi, bet tad, kad tu sāc ceļot un ceļo arvien biežāk, tev jau lēnām sāk kristalizēties ārā arī tie nākamie galamērķi un es jau biju bijusi arī Āzijā un apmēram zināju, kas un kā, un paskatoties kaut kādas draugu bildes un paskatoties arī vienkārši internetā bildes. Draugu Instagram bildes. Draugu Instagram bildes, jā. Nu, bija vienkārši tā interesanti un skaidrs, ka varētu aizbraukt Filipīnām. Tikpat labi tā varēja būt jebkur cita valsts, un tas nebija tā, ka man bija tieši mērķis nonākt Filipīnās, bet tā arī apskatīt kā vienu no valstīm, un tā bija ļoti labi izvēle. Bet pabija tu tur mēnesi, vai tev šeit pa mēnesi Filipīnas var iepazīt? Noteikti nē. Filipīnas ir milzīgas. Filipīnas sastāv no 7000 salām, un varbūt es pat nepateikšu kvadratūras ziņā, cik milzīgi, bet ļoti grūta pārvietošanās, ļoti grūta, un tas arī padara sarežģītu visu Filipīnu apskatīšanu, jo principā visu laiku ir vainu jālido vai jābrauc ar prāmiem, un mūsu ideja bija tāda, es biju ar savu draudzeni Sibilu, un mūsu ideja bija tāda, nebraukt nekur pa vidu ar lidmašīnām, teiksim, nepārtraukt to savu ceļojumu ar to nokļūšanu tajā teleporta iestādē, no kuras tu ieiet un vienkārši pazūd. Mēs izvēlējāmies tikai ūdens vai sauszemes transportu, līdz ar to tā rūpja apskatot kartē, mēs sapratām, nu, cik mēs daudz, teiksim, varētu veikt to ceļu posmu un izvēlējāmies punktu A, punktu B, bet, nu, es nezinu, es teikšu, ka esmu apskatījusi varbūt vienu simto no Filipīnām, un mēs skaitījām līdzi, mēs bijām kaut kādās 11 salās, nu no 7100. Protams, arī tāds neliels akmens krāvums jūrā, viņiem skaitās sala, nu kāds, kurš to rēķina. Tā kā to grūti pateikt, bet nu visas noteikti nevar apskatīt. Bet vai tev šķiet, ka, nu redzot to, ko tu tev ir sanācis apskatīt, ja? Vai tev šķiet, ka priekšstats principā ir gūts, vai tomēr ļoti dažādas ir katrā vietā apdzīvotās teritorijas? Nu, ir tā, ka priekšstats pilnīgi noteikti ir gūts, bet arī pārveidojoties no salas uz salu, mēs redzējām tās īpatnības. Kaut vai, protams, mana tēma arhitektūra, transporta līdzekļos, arī cilvēkos un pat valodā. Viņiem ir ļoti daudz dažādu dialektu un valodas un visādi piemaisījumi. Viņi runā angļu valodā, arī spāņu valodā.
Un katrā vietā ļoti, ļoti atšķirās. Ēdiens atšķirās vienā salā. Tas ir tradicionāls, otrā kaut kas cits. Un tādā veidā, nu jā, mēs apskatījām kaut kāds pāris salas, bet tad tur esot arī dienvidos sala, kur vēl dzīvojot visādas ciltas un nolaupītāji un tur apmēram ēdot cilvēks. Nu, par laimi to daļu mēs neiepazinām. Tāpat arī nebijām Filipīnu ziemeļos. Tur noteikti arī kaut kas ir savādāk, bet priekšsats pilnīgi noteikti, gulds pilnīgi noteikti. Mēs gribam tādu mazu ainu, lai tu mums uzbur acu priekšā, bet es domāju, mēs paņemsim mazu muzikālu atkāpi, kamēr tu izdomā, kur ir tā precīzākā aina, kur mēģināt mums noraksturot, lai mēs sajūtamies, jā, šodien mēs virtuāli esam aizceļojuši arī uz Filipīnu vienu no punktiem. Tad attiecīgi tev 3 minūtes laika nākamās dziesmas laikā uzbur mums šo sajūtu. 10 un 40 minūtes, 80 dziesmās ap zemeslodi. Šodien mēs sarunājamies par Filipīnām. Aija Moritz ar mani kopā studijā. Un pirms dziesmas es jautāju Aijai, vai viņi varētu mums mēģināt acis priekšā uzburt tādu ideālo fotogrāfiju ar vienu mirkli no Filipīnām. Vai ir viegli izvēlēties vienu ainu? Es teikšu, ka praktiski neiespējami. Tāpēc tad man tev papildus tāds kā ievirzīšanas mēģinājums, ja? Tad varbūt tu var mēģināt atcerēties vienkārši brīdi savā ceļojumā, kurā tu jūties, nu tā kā, nu viss piepildītākā, viss priecīgākā, un tad raksturo mums, kas notiek apkārt un kā tur izskatās. Jā, nu īstenībā ir tā, ka vislielākais pārsteigums un tas vislielākais prieks bija par satiktiem filipīniešu cilvēkiem. Jo eksotiku principā var atrast visās pasaules malās, un visur aug palmas un ļoti daudz, kur ir tirkīs zils ūdens un baltas smiltas un eksotiski dzīvnieki. Tas ir tas, ko parasti sagaida no eksotiskām valstīm. Bet tas, kas valstis spilgtāk raksturo, tomēr ir cilvēki. Un vislielāko tādu laimes sajūtu man tiešām sniedz tie vietējie iedzīvotāji ar savu milzīgo draudzību un ar savu atbalstu brīžos, ka mēs vienkārši nezinājām, kur iet vai kā iet vai kur nopirkt. Un tad es tiešām pat nevaru izcelt tādu vienu momentu, vienu cilvēku, jo kaut kā, jebkurā brīdī, tev vienmēr kāds ir blakus un viņam šausmīgi interesē, no kurienes tu esi, kas tu esi, un tad viņi tev gan es vai aicina mājās, ciemos, un mēs ļoti daudz laika pavadījām sēžot ar svešiem cilvēkiem un pļāpājot par pilnīgi ikdienišķām lietām, teiksim, mums viens vīriņš sēdē blakus autobusā, nu ļoti grib runāties, un redzēt, nu viņš tāds lauku vīrs, vienkārši vīrs, un viņš ļoti ilgs mums skatījās, un nevar tā. Tā kā viņš tā kā grib saņemties, tā kā nevar pajautāt, un sēž. Un tad viņš pajautā, no kurienes mēs esam. Nu, mēs sakam, ka no Latvijas nu, nekāda priekšstata viņam nav. Viņš pamēra galvu, pēc brīža pajautā, a, kur tas ir? Viņš saka, no Eiropā. Viņš tā vēlreiz pamēra galvu. Viņš saka, bet kurā vietā? Nu, mēs sakam, nu, ka tu Somijai. Viņš tā, a, jūs no Somijas. Nu, tad mēs saprotam, diezgan grūti viņam tā paskaidrot vispār. Un viņš atkal klusē, un jautājums, vai jums ir rīsi? Bet tas ir tāds... Vai jums ir rīsi? Jā, kāpēc? Vai jums valstī ir rīsi, jo viņi atzē rīsus. Un viņam ir kaut kādas lietas, kas viņam dzīvē ir svarīgas. Acīm redzot, varbūt viņš pats audzē rīsus. Un viņam ir viņš to, nu, vai jums ir rīsi? Nākamais jautājums bija, cik maksā kino biļeti pie jums. Viņš ir tāds ļoti, ļoti vienkāršs sirsnīgs cilvēks. Un viņš jautā tādus primitīvus sev vistuvākos jautājumus. Un ar šo mēs sastapāmies ļoti bieži, bet mēs arī ļoti nogarām no tām sarunām. Jo, principā, uz katru soli kāds tev grib parunāties, un tu vairs ne... Tad tas draudzīgums jau mīs ar tādu, nu, mazliet uzvēlzību, ko... tādu interviju valsti, jo katrā vietā ar tevi grib parunāties, un tiešām es tik daudz reizes stāstīju, kur ir Latvija, un kur ir Eiropa, un ka mums ir ziema, un ka mums ir sniegs, un protams, ļoti sirsnīgi, bet nogurdinoši arī tas bija. Kāda reakcija tajā brīdī, kad tu pasaki, mums ir sniegs? Nu, protams, viņi droši vien kaut kādās bildēs ir redzējuši un tā, bet tad viņi jautā, kāds ir sniegs, un tad paiet kaut kāds laiks, un viņi jautā, kad mums ir lietas sezona, jo viņiem sadalās viss sausajā lietas sezonā. Nu, tad mēs varam, ka viņam nav izpratni par to, kas tas ir sezons. Mēs stāstam arī, ka lapas paliek dzeltens brūns un krīt no kokiem. Nu, pilnībā nav izpratne, bet tā cilvēka sirsnība bija visforšākā, un tad, jā, es tik atcerējos vien tādu baigi smieklīgo arī gadījumu, kas arī visu dienu mums pagāja tiešām pateicoties cilvēkiem vietējiem. Mēs ļoti gribējām paspēt uz vienu pilsētu, kurā notika ķīniešu jaunais gads,
Bet mums bija jāveic, neatceros, cik tur kaut kā 200-300 km un ar ļoti dažādiem transportiem, arī ar kuģiem, un mēs baigi skrējām. Un tad mēs iekāpām vienā autobusā, tur izbraucam ar to autobusu, un visi cilvēki jau apmēram zina, kur mēs braucam, un tur jūt līdzi, izskrienam ārā, tagad skrienam uz nākamo pieturu, un visi kliedz, jā, jums tur jābrauc, būs pēc 5 minūtēm autobusu, un mēs stāvam tādas sastresojušās gaidām, vai paspēsim, vai nepaspēsim, un ap stūri parārās autobus, un tas skats man tādā lēnā, tādā slow-mo sajūtā. Lēnā filmā, viņš, jā. Lēnā filmā, viņš man vēl ar vienu ir acis priekšā, kad parādās ap stūri tāds, nu, Ikarus tipa autobus, pilnībā sagribējis, bez logiem, bez durvīm, un burtiski no visiem logiem un durvīm ārā karājās cilvēka rokas un kājas, jo viņš ir piebāsts tik daudz, ka, nu, ka vienkārši tā kā šprotas, un tas autobus pierapo pie mums, viņš arī ir ļoti steidzīgs, jo viņam ir apspē, un tie visi cilvēki mums kliedz, nu kā pie tiekšā, bet kur? Nu, nav jau kur iekāpt, un tajā brīdī izlec ārā viens vīrs, noņem mums no mugurā mugursomas, iemet viņas kravas nodalījumā, un burtiski iespiež mūsu iekšā pa tām atvērtajām durvīm. Man iespied nedaudz dziļāk, es tādu iespiestu tādā čūskiņā, nu man draudzene Sibila stāvēja ārā uz pakāpienu visu ceļu, un tur bija vēl kādi 10 cilvēki, kas stāvēja ārā uz tādas sliedes un vienkārši mati plīvo un visi smējās. Un, nu tātad, ja mums kādreiz liekas, ka 15. Trolejbusā ir traki pilns, ja tad mēs vēl nezinām, ko nozīmē pilns un jāizbrauc uz Filipīnām to izbaudīt, ko. Es tieši to gribēju salīdzināt ar 15. Trolejbus, jo Filipīnās nekad neviens nepaliks autobusu pieturā, nekad. Tev vienmēr kaut kā dabūs iekšā vai tev uzliks uz jumta, un pilnīgi klasiski it kā Afrikas skats, ka sēž uz autobusu jumta. Visi cilvēki ir apkrauti visās iespējamās vietās, tā kā, nu, un tajā dienā bija fantastiski, ka visi cilvēki ļoti mums jūta līdzi un palīdzēja nonākt galamērtī. Ko, bet saprat, ar mūzikas meklējumiem, ja mēs tā ātri pārlacam, gan negāja tik viegli, neviens jums nedziedāja priekšā un nedemonstrēja vietējo filipīniešu kultūru, atbildi bija ieslēgt radio? Nu jā, bija tā, ka jau kaut kādā pirmajā, otrajā vietā, kur mēs nonācām, mēs klausāmies, ko viņi klausās, un tāda diezgan vecmodīga mūzika, tāda 60. 70. 80. Gada, tāda klasika zināmā mērā, un mēs tā kā pasmējāmies par to pirmajā vietā, par to galmu, otrajā vietā, trešajā vietā, un tad mēs sapratām, nē, tas tiešām ir tas, ko viņi klausās. Un tad bija vēl viena tāda spilgta ainiņa arī sabiedriskajā transportā. Mēs braucām pilnībā pārbāzt autobusā kārtējo reizi un sāk skanēt dziesma, Cindy's Lopers dziesma, Girls Just Wanna Have Fun, un tajā brīdī mēs saskatījāmies un sākām smieties, jo, nu jā, mēs braucam ar sabiedrisko transportu, tāpēc, ka mums patīk tie cilvēki apkārt, un tas viss prieks, bet tas... Tāpēc, ka jūs esat vienkārši tās meitenes, kurām tieši vienkārši vajag prieku. Tieši tā, mēs bijām tās meitenes, jā, tas bija ļoti labs kompleks. Nu ko, es domāju, nu tad ir īstais brīdis arī Cindy's Lopers, Girls Just Wanna Have Fun paklausīties. Cindy Lauper ar Girls Just Wanna Have Fun, jo skaidrs kā nonāca arī Filipīnās vienkārši tāpēc, lai meitenes izklaidātos un lai meitenēm būtu prieks. Ai, arī esot dziedājis līdz šo dziesmu tajā autobusā, ja, kad izdzirdēju. Vai mēs daudz dziedājam līdz, jo kā nonāk transportā, tā skan tā populārā mūzika, un Avrila viņu mēs riktīgi izdziedājāmies līdzi un atcerējāmies, ka zinām arī vārdus. Tur nav arī karaoke bāri populāri, jā? O jā. Tātad, ja mēs mēģinām vietējo filipīniešu nu tā kā mūzikas patēriņu tā noformulēt, tad viņi klausās top 40 un viņi dzied līdzi, bet vairāk, un tad vēl vairāk viņi klausās es teiktu, tā kā mūsu radio ētrāds būtu Laura Valtera laiks retro 40, ja? Retro. Un mums viens vīrs, mēs kādreiz par mūziku runājām, un mēs viņam teicām, nu kā īpatnē, kāda tā mūzika zonā, viņš saka, jā, ja tu filipīnietiem pateiksi klasiskā mūzika, viņš ar to iedomās uzreiz retro mūzika, tā nav klasiskā mūzika mūsu īpatnē, un tā ir klasiskā mūzika. Nu, tad klasiskā mūzika viņam ir Cindy Lauper. Jā, tieši tā. Un vēl starp klasiskām skaņām, vai tur ir arī, nu, tā kā skaņa, ar kur tu pamosties no rīta? Ko tu dzirdi no dabas? No dabas. Visur var dzirdēt gaiļus, nu, tā, ka... Arī pilsētas vidū? Jā, visur, jo filipīnieši audzēja gaiļus gaiļu cīņām. Mēs arī bijām uz vienām gaiļu cīņām.
un tie nu skan visur, un tāpat ir cūku piekšana, cūkas visās malās, jo viņi jautē cūkas, un jā, cūka ļoti daudz, un tie tā, nu, arī Latvijā tieši sastopam, bet mums tur vienkārši uz katru soļu, gēlas un cūku, gēlas cūku, un tā ir katru rītu skaņa. Protams, ir gekoni, tās rapojušās tirzniciņas, kuras salien iekšā arī visā mājā, un tad viņas tur tagās... Un salien tavā mugursomā? nu, mugursomā neielīd, bet viņas tiešām bija, viena bija laikam zem mans somas, kas bija pacēla, un tad, protams, iespiedzos, un tie gekoni jau arī naktī, viņas salien iekšā mājā, un tad viņi visi pīkst, un... Viņi nekāp tev virsū? Nē. Kāp virsū man tarakāna tirgu. Ui! Mēs iekājām tirgu, un kamēr es izvēlējos augstu, es sapratu, ka man kāja kasās pastos lejā, un tur tāds, nu, tāds 4 centimetri, tāds, nu, tāds milzīgs tarakāns, un tā ir vienkārši sapratu, ka viņa pilna zeme, jo acīmredzot, kāds bija kaut ko tur izgrūstījis, un viņi bija aizskrējuši visu, un tur bija kāds, nu, 100, es nepārspīlēju. Labi, tad šis ir viens moments, ar ko latvietim jārēģinās, nu, ka tev jābūt gatavam uz to, ka, nu, ja tev nepatīk kukaiņi, tad varbūt Filipīnas nav tava zeme, ko? Tev jābūt gatavam tam, ka daba nāk iekšā pilsētā, daba nāk iekšā visur, jo tā, tas siltais klimats un augstās temperatūras un tiešām tā dzīvnieku valsts bagātība, nu, tā, to nevar tā nošķirt, kur beidzās pilsēta, kur sākās lauki, jo arī pilsētas vidū un tāpat tūciņi piesiet un tie paši visādi kukainīši un pilns uz kudrām un jā, katrā ziņā tāda, nu, nav tādas sterilas vietas, līdz ar to ir jābūt gatavam principā uz visu. Gan jau, ka viņiem tur ir sava Hilton viesnīca arī, kurā ir sterila. Ir, bet es domāju, ka tur ar pa kādam kukainītim noteikti ierāpo. un mērkaķi nāk un zog no tava piknika galda kaut ko? Mērkaķi bija, jā, arī viss kaut kur un neko mums nenozaga. Viens tāda, nu, ja par dzīvnieku runā, viena tāda no, spilgta ainiņa bija iemaldījāmies tādā nelegālajā zoodārzā. Kur bija kaut kāds... Kas ir nelegālais zoodārs? Nu, bija tāds kaut kāds mistisks zoodārs, kur apsargāja divi puiši ar kalašnikova automātiem un iemaldījāmies tādā vienā tā kā pusparciņā. Nu, pilnīgi nomaļā vietā mums īstumā tur droši vien nevajadzēja būt. Un tāds mežiņš ar tādiem sarūsējušiem krātiņiem. Tur bija pērtiķi iekšā pāris, nu, tādas skumiņa. Nu, šausmīgs skumiņa. Un pie viena no krātiņiem pieejam, un tur sēž divi mājas kaķi iekšā. Nu, parasti kaķi, un mēs tā kā pabrīnamies, nu, ar ko tad šie kaķi ir īpaši, ka viņi jāliek krātņā un jāizstāda. Tas puis mums pastāst, šo, nē, viņi nav uz priekš skatīšanās, tas ir ēdiens. Nu, es tā kā, pagāja ēdienas, kam? Viņš ir, nu, pastāties augšā, un tā brīdī mēs ierāgam, ka tur ir pitons, un tur ir tāds, nu, 3 metrus garš pitons. 20 centimetru diametrā. Viņš tā lēnām slīd caur tam krātņam un tā kā pie tiem kaķiem lien. Tā kā, nu, ja par dzīvnieku tēmu, tad tāds piedzīvojums bija. Un tad mums ātri jāmaina tēma, es jūtu uz citiem kontrastiem lūgu. Es domāju, ko var latviešu meitenēm paņemt sev līdz tā kā pieredzes mugursomā atgriežoties mājās pēc ceļojuma uz Filipīnām? Oi, par mugursom arī bija ļoti interesanti. Mēs aizbraucām ar ļoti mazām somām, nosvērām lidostā, tur prombraucot 6 kg. Nu, ņemot vairāk man fotokomers var kā 2 kg. Tad praktiski tev līdz bija nekas? Nu, praktiski nekas, jā. Praktiski nekas man nebija līdz, jo es zinu, cik ļoti traucē mans ceļojot. Tev viņas pirmam kārtām svaru rada, viņi tev pa viņām jāuztraucās. Un labāk ir bez mantām vispār dzīvot, jo mazāk, jo labāk. Un tā arī mēs nobraucām visas Filipīnas, un, protams, katrā vietā piestājām, nopērkam tur kaut kādu gliemežvā kakla rotiņu, nopērkam kaut kādu bambas rotiņu, kaut kādu tur somiņu, un tā, nu, protams, apkraujamies kājām meitenes. Bet tas, kas vislielāko svaru sastādīja atbraucot no Filipīnām, bija mango. Es nopirku vairākus kilogramus mango, ko es atvedu mājās, jo mango tur ir fantastiski. Tie nav mūsu, tie mango veiklā nopērkamie, kas garšo pēc ziepēm, bet ir tādi sulīgi dzelteni. Bet viņi pārdzīvoja ceļojumu atpakaļ uz mājām? Jā, es viņus nopirku pēdējās dienās Manilā, galvaspilsētā Filipīnu, tādus zaļus un kārtīgi sapakojotāji mugursomā un atbrauc mājās, un tad viņi lēnām nogatavojās, nu, tas izdalīja visiem, un tas īstenībā bija labākais suvenīrs, ko var atrast, jo
jo viņš smaržo un viņš ir salts un garšo un visi ļoti priecājās. Tā kā. Jā, tas vienmēr ir skumi, ka tu aizbrauc un nogaršo to augu, kā viņš garšo tajā vietā, no kuras viņš ordinālā nāk un kā viņš garšo pie mums te Rīgā vai ne. Pilnīgi cita lieta. Es pēc tam pamēģināju Rīgā nopirkt un sapratu, laikam es pacietīšos, kamēr es nākamreiz būšu tajā galā. Nu ko, Aina, laiks ir paskrējis ļoti, ļoti, ļoti ātri, ja vēl par tavu mugursomu, teikt par tādu virtuālu mugursomu, par pieredzes mugursomu. Kas ir tādas lietas, ko tu esi varbūt sapratusi pēc savu braucienu vai par ko tev sanācis ir aizdomāties vairāk? Nu, tādā pieredzes ziņā es ļoti, ļoti daudz esmu par ceļojumu, man ļoti patīk ceļot un tieši tas minētais faktors par to, ka man bija neliela somiņa, bija baigi forši un otra lieta, tas, ka mēs neko nebijām saplānojuši. Mums bija mēnesis laika un mēs zinājām ielidošanas punktu un izlidošanas punktu un domājām, kā mūsu kājas nesīs, kā mums piedzīvojumi nesīs, tā būs labi. Un tā bija pati labākā izvēle, jo tev nav nekur principā jāpaspē. Nu, tas teica, mēs skrējām uz pilsētu, bet mēs vienkārši izdomājām, ka nākamajā dienā mēs to gribam būt. Bet tev nav nekāda tāda obligātie pieturpunkti, un tu vari būt ļoti elastīgs, un ja tev gribas palikt vienā vai otrā vietā, tu to mierīgi var darīt. Un tas bija pats labākais lēmums un pat labākā pieredze, un esmu pārliecināta, ka turpmākas ceļojums neplānošu ar visiem must see un must do, vienkārši brauc un ej un skaties. Jā, bet tomēr Filipīnās tev bija tie cilvēki, kas bija runātīgi un gatavi palīdzēt un gatavi aicināt mājā. Jautājums, vai tas tā strādā patiešām arī citās valstīs? Es domāju, ka visi no paša atkarīgs, cik tu esi atvērts un cik tu gribi tos piedzīvojumus. Ja kādā citā vietā ir grūtāk to realizēt, es domāju, arī tā ir daļa no piedzīvojuma. Tā kā mēs gribam vēl redzēt tavas smukās bildes, kur, vai tu padalīsies ar savu slepeno Instagram konta vārdu? Jā, viņš nav neko slepens, mans Instagram vārds ir Jaija, tā kā mans vārds Aija ar Jai priekšā, tas ir mans vārdiņš, kā man mamma sauc, un jā, jūs varat droši apskatīt manas bildes, tur gan ceļojuma laikā, gan arī tagad ik pa laikam es šo to ielieku ar maziem stāstiņiem, tā kā varat sakot līdzi. Jaija noteikti ir no tā, ka tu pati sevi bērnībā tā sauc, droši vien nevarēja precīzi izrunāt, un tad mamma to visticamāk ir pārņēmis. Tas mans minējums, labi, kā sveiciens mammai? Čau, mamma! Ai, lai tev lielsku dienu! Pulsnes ir precīzi 11. sestdien, 2. aprīlis, 80. dziesmās ap zemeslodi. Vēl uz atvedām uzmetām aci, kas tad ir Filipīnas Spotify pirmajā vietā, ticiet vai nē, tas ir Drake un Rihannas kopdarbs dziesma Work. Ai, tas tev uz atvedām! Paldies! Paldies! Tu klausies 5 LV.